Tagad viņa pārgāja citā ticībā, liberālās vērtībās. Es runāju par ZZS, tā bija viņa izšķiršanās. Runa ir par šīm vērtībām, kuras viņš pārstāv, un vai cilvēki to atbalsta. Es domāju, ka ir nepieciešams šo Saeimu atlaist. Dalīja autogrāfus, jo daudz bērni nezināja, vai viņš ir hokejists vai nav. Kariņš vairs nebūs premjers, runā, ka Ašādēns varētu būt premjers. Es uzskatu, ka šī Saeima jau sevi ir izsmēlusi, šī Saeima ir jāatlaiž, un esmu pārliecināts, ka tauta to atbalstīs. Līdz ar ko par kandidātiem nodotās balsis. Uldis Pīlēns, 25 par, 62 pret. Edgars Rinkēvičs par 52, pret 35. Balsošanas! Cerējām vienu, bet iznāca citādāk. Nākamais valsts prezidents būs Edgars Rinkēvičs. Kā mēs dzīvosim tālāk? Saeimas vairākums nobalsoja par Rinkēvičs kā prezidentu. Tas ir pārsteigums ne tikai man, bet arī daudziem citiem. Jo šajā Saeimā tomēr vairākums politiķi, kas tika ievēlēti sākotnē, bija stingri iestājušies par konservatīvā vērtībām. Tagad viņa pārgāja citā ticībā, liberālās vērtībās. Es runāju par ZZS, tā bija viņa izšķiršanās. Viņa pieņēma šo lēmumu atbalstīt Rinkēviču rezultātā. Rinkēvičs ir prezidents, bet tas, ko esmu pateicis šodien no Saeimas tribīnes, ka mēs esam nonākuši situācijā, kur jāgriežas pie tautas pēc padoma, jo valsts stagnē, ekonomika neattīstās, vērtības tiek mainītas. Un, protams, tas, ka Edgars Rinkēvičs kā oficiāli, tā kā viņš oficiāli ir atklājis, ka viņš ir gejs, ir kļuvis par prezidentu no vienas puses, tā kā droši vien pasauli par to runās daudz. Bet vai Latvija tam bija gatava, vai tās ir tās vērtības, kuras prezidents varēs nest? Es domāju, ka šodienas balsojums principā parāda to, ka daudzi deputāti, tie, kas piedalījās balsošanā, viņi paši bija pārsteigti. Un es domāju, ka tieši tāpēc mums ir nepieciešams griezties pie tautas. Un tas būs referendums, jo esošā valdība ir parādījusi, ka viņa nav rīcības spējīga. Esošā valdība nepiedāvā nekādu skaidru ekonomiskās izaugsmas vīziju valstī. Mēs dzīvojam uz parāda, un plus vēl visas šīs vērtību pārmaiņas, kuras visdrīzāk nākamie soļi būs saistīti ar Stambulas konvencijas ratifikāciju, vienzīmumu partneru attiecību legalizāciju un tā tālāk. Es domāju, ka veids, kā mēs varam to pārbaudīt, lai nav tā, ka mēs vēl 3,5 gadus turpinam neko nedarīt, gaidīt, kad būs nākamās vēlēšanas, es domāju, ka ir nepieciešams šo Saeimu atlaist. Un Latvija pirmajā vietā ir aicinājusi šodien oficiāli Saeimas partijas skaidri izvēlēties pusi, vai viņi stāv šajā jaunajā liberālajā vērtību platformā, jeb viņi tomēr iestājas par šiem dabiskās ģimenes vērtībām un konservatīvā vērtībā. Un līdz ar to mums nav jābaidās iet uz Saeimas atlaišanu, lai notiktu jaunas vēlēšanas, lai cilvēki var pateikt jā vai nē visam tam, kas notiek valstī. Protams, balsot par konkrētām partijām. Man ir pārliecība, ka būs partijas, kuras pazudīs, gluži tāpat kā tas bija iepriekšējā Saeimā, kad konservatīvā partija, kas nodeva savas vērtības, netika ievēlēta, attīstībai par netika ievēlēta, un es domāju, ka principā, ņemot vairāk, kad apvienotais saraksts ir virzījis Uldi Pīlēnu, bet patiesībā izdarīja visu, lai Uldis Pīlēns netiktu ievēlēts. Arī šai partijai man šķiet ir garantēts skujutāk. Tu pateici, ka viņi izdarīja visu. Vai kādu piemēru vari nosaukt? Smiltēns tā vietā, lai tiktos ar Saeimā pārstāvētām partijām, runātu par to, ka Pīlēns būtu labākais kandidāts, runāt par to, kā prezidents varētu ietekmēt pozitīvu valsts attīstību. Viņš bija arogants, viņš principā tiekoties ar citām partijām teica, ka tas tā kā viņa pienākums gluži vai balsot par Pīlēnu. Nu, principā, un tad, kad vajadzēja domāt, kā
tomēr tās balsas piesaistīt Pīlērnam. Viņš sāka nodarboties ar hokeju, sāka skraidīt apkārt, nu, gribēja piedalīties tajā pasākumā, kad mūsu hokejisti ar bronzas medaļām atlidoja uz Latviju. Viņš skraidīja, tēloja hokejistu un parakstīja, dalīja autogrāfus, jo daudz bērni nezināja, vai viņš ir hokejists vai nav. Tā kā beigās viņa konstatēja, ka Smiltēs tāda hokejista mums nav, bet viņš tur skraidīja. Tu Saimu sēdi arī palūdzi no viņa autogrāfa. Es gribu izmantot iespēju, kamēr vēl nav sākusies amata pārdale, palūgt Smiltēna kungam, jo viņš bieži dauza ar āmuru neļauj man runāt, autogrāfu. Ņemot vērā, ka jūs tagad hokeja ierindās esat populārs, es vēlāk atkāpšu. Paldies, Smiltēna kungs, jums! Nu, diemžēl, man viņš neparakstīja. Tur viņš bija ļoti dāsns, dalīja cilvēkiem pie brīvības pieminekļa savus parakstus. Es no viņa parakstu nedabūju, bet, nu, protams, tas ir tāds tā kā joks. Man viņa paraksts nav vajadzīgs. Un es domāju, ka Smiltēns ir cilvēks, kurš parādīja sev patieso sevi. Principā Smiltēns un frakcijas vadītājs Tavars izdarīja visu, lai Pīlēna kandidatūra tiktu norakta. Un rezultātā viņi ir patiesībā tie, kas ietekmē vēlēšanu rezultātus, kuru par prezidentu kļuva Rinkēvičs. Zaļo un zemnieku savienība. Kā mūsu platuma grādos mīlu teikt, kas man par to būs? Kas būs par to, ka viņi nobalsoja par Rinkēviču? ZZS? Nu, to laiks parādīs, bet es domāju, ka viņi arī atklāti teica, ka viņi grib nokļūt valdībā. Es domāju, ka viņi arī nokļūs valdībā. Tas, ka esošā valdība ir rīcība nespējīga, to šodien zina katrs cilvēks, jo strādā ministri ļoti slikti. Es domāju, ka notiks to, kajā laikā valdības nomaiņa. Kariņš vairs nebūs premjers, runā Kašādēns varētu būt premjers. Kuras partijas tiks iesaistīts, to mēs redzēsim vēlāk, bet skaidrs ir tas, ka vienotība, progresīvie un ZZS kopā ir 52 balss. Nu, droši vien viņi kādu vēl aicinās klāt. Gribu uzreiz pateikt, ka mēs šādā valdībā nepiedalīsimies. Mēs uzskatām, ka vienotība ir atbildīga par to, kas notiek Latvijā šodien. Un tieši tāpēc mūsu pūles un darbs tiks veltīts tam, lai atlaistu šo Saimu un lai dotu iespēju cilvēkiem vēlreiz balsot par politiskām partijām, skaidri zinot, kādu ideoloģiju partijas pārstāv un kāda ir šī programma. Kā jau es teicu, esmu pilnīgi pārliecināts, ka, piemēram, apvienotais saraksts nemaz netiks pārvēlēts. Runājot par vērtībām, vai tu uzskati, ka šī brīža situācijā varētu parādīties tāda tendence, ka arvien vairāk un vairāk cilvēki tieši sāks runāt par šīm vērtībām, kuras īstenībā pēdējos 20 gadus pa lielam, nu tā, nu bija aizmirsts? Un tad, kad mēs vācām paraksts par atbalstu dabiskām ģimenēm, mēs kopā savācām 57 tūkstošu parakstu kopā ar ģimeņu asociāciju, kopā ar vīru biedrību. Tas it kā ir ļoti daudz, bet tas nebija pietiekoši. Tagad mums būs jāsavāc 155 tūkstošu parakstu, un man ir pārliecība, ka mēs savāksim, tāpēc, ka šoreiz tas jautājums, ar kuru mēs iesim uz referendumu, ir ļoti skaidrs atlaist Saimu. Un es domāju, ka ikvienam cilvēkam ir viedoklis, vai šī Saima strādā labi vai slikti. Un ja Saima tiks atlaista, tas nozīmē, ka vēlētāju viedoklis būs jārespektē. Un es domāju, ka tas ir ļoti labi. Jo tad partijas nākamreiz, kad tiks pārvēlētas vai tiks ievēlētas no jauna, viņa zinās to, ka viņām 4 gadi nav garantēti, ka viņus var atlaist vēlētāji jau gadu pēc ievēlēšanas. Un līdz ar to tā atbildība pieņemt vienu vai otru lēmumu vai nepieņemt būs pacelta pavisam citā līmenī. Tā kā es uzskatu, ka šī Saima jau sevi ir izsmēlusi, šī Saima ir jāatlaiž un esmu pārliecināts, ka tauta to atbalstīs. Kādā veidā notiek šī Saimas atlaišanas procedūra, termiņi, procedūras? Jā, likums nosaka to, ka Saimas atlaišana, referendums par Saimas atlaišanu var notikt ne ātrāk kā gadu pēc vēlēšanām. Līdz ar to tas ir sākot no 1. novembra. Tas, ko mēs mēģināsim tuvākajā laikā noskaidrot ar CVK, Centrālo vēlēšanu komisiju, kad var tikt uzsākt parakstu vākšana, visdrīzāk parakstu vākšana varētu sākties septembrī, nu, vasara nav piemērots laiks un jebkurā gadījumā nevar būt tā, ka tiek savākti paraksti un vēl gads nav pagājis. Tā kā
piemēram, septembris, oktobris parakstu vākšanai 2 mēneši, tā lai novembrī var iesniegt šos savāktos parakstus. Man liekas, ka tas ir tas pareizais formāts, tā lai gada nogalē varētu jau notikt referendums. Ko tu darīsi tuvākajā laikā? Kāda tev uzdevuma? Es domāju, ka patreiz ļoti daudz cilvēki ir šokā. Es domāju, ka būs daudz tikšanās, būs braucieni pa Latviju, jātiekās ar mūsu partijas biedriem, atbalstītājiem un mūsu vēlētājiem, lai uzrunātu viņus klātienē, ļoti labi komunicēt savu soctīkliem, bet tikšanās klātienē tas tomēr ir daudz svarīgāk, jo tiekoties ar cilvēkiem, tu vari daudz vairāk saprast, kas tad īsti viņas uztrauc. Bet kā jau es teicu, patreiz Latvija ir visur pēdējā vietā. Nu, ievēlot prezidentu, kas pārstāv šīs vērtības, mēs laikam esam pirmie, jā. Bet visos pārējos jautājumos ekonomiskā attīstība, mēs esam ne tikai pēdējie tur starp Eiropas valstiem kopumā, mēs esam pēdējie Baltijā. Mūs ir apsteigusi Igaunija, Lietuva, Polija, visas tās valsts, kuras mēs iepriekš tā kā paši bijām apsteiguši, tagad mēs esam pilnīgi pēdējā vietā. Un skaidrs ir tas, ka esošā valdība, viņiem nav ne vīzijas, ne izpratnes, ko un kā darīt. Tā kā mēs gatavosimies, mēs strādāsim pie tā, lai šis referendums notiktu, un, protams, gatavosimies jaunām vēlēšanām un mēģināsim veidot komandu tādu, kas var pārņemt varu valstī. Mūsu mērķis pilnīgi atklāts ir uzvarēt nākamajās vēlēšanās un pārņemt varu valstī, kur mēs skaidri definējam, ka mēs iestājamies par dabiskās ģimenes vērtībām, un mums ir skaidrs plāns, kā attīstīt Latvijas ekonomiku. Tas ir tas, ko gaida Latvijas cilvēki. Nevar nepajautāt, kāds ir tavs rezumējums par 27. māja pasākumu protestu pie brīvības pieminekļa? Teikšu tā, ka mums gan paveicās, gan nepaveicās ar šo datumu, jo mēs nezinājām, ka būs mačs Latvija pret Kanādu. Nu, daudz neticēja, ka Latvija tik tālu tiks hokejā, un rezultātā sanāca tā, ka mēs izsludinājām šo lielo vislatvijas protestu pie brīvības pieminekļa 3:00 dienā, 27. maijā, ar 2:20 sākās hokeja mačs, un daudzi teica, jums ir jāatceļ šis pasākums, cilvēki neatnāks, jo nu, hokejs ir numur viens, bet es sapratu, ka mēs nevaram atcelt, līdz ar to mums jāiet neatkarīgi no tā, cik cilvēki atnāks. Un tas, kas mani pārsteidza, ka brīvības piemineklis un visa tā teritorija brīvības laukums bija pārpildīts ar cilvēkiem. Bija cilvēki, kas ne tikai no Rīgas atnāca, viņi atbrauca no visas Latvijas. Un atnāca tādi cilvēki, kuri tiešām atnāca un pēc tam teica, paldies tas, ko jūs darat, jo situācija valstī drausmīgi, viņi ir jāmaina. Un tas, ka mēs spējām mobilizēt visus cilvēkus, mēs nedalījām pēc tautības, mēs sakām, visi pilsoņi Latvijā ir vienādi, tiekamies un mums jāmaina šī vara. Es teiktu tā, ka šis pasākums, es viņu varētu vērtēt, ka 10 baļu sistēma ar 10-nieku. Jo, principā, ja nebūtu hokejs, tad cilvēki būtu daudzreiz vairāk. Bet, ja mēs spējām sapulcināt tik daudz tūkstošus cilvēku vienkopus, tad, kad notiek hokejs, un arī tas, ka pēc pasākuma es griezos pie policijas un es teicu, politiskais pasākums ir beidzies un tagad mēs gribam iet un atbalstīt mūsu hokejistus, lūdzu nobloķēt brīvības ielu, jo mūs ir pārāk daudz, mēs nevaram iet pa ietvi. Policija to izdarīja un tad notika šis gājiens uz esplanādi, kurā mēs daudz tūkstošu cilvēku pavadību atnācām atbalstīt Latvijas hokeja izlases. Tā kā šis hokeja mačs mums sagādāja galvas sāpes, bet vienlaicīgi tā bija unikāla iespēja, ka mēs varējām būt gan politiskā pasākumā protestā, gan arī vienlaicīgi kā hokeja fane un atbalstīt mūsu hokejas. Bet ilgtermiņā es varu teikt sekojošo, ka tauta pie brīvības pieminekļa skaidri pateica atlaist Kariņu un atlaist Saeimu. Un tas ir tas, kas ir izskanējis. Un līdz ar to mēs pildīsim to, ko mēs apsolījām. Mēs iesim un iniciēsim šo parakstu vākšanu, lai varētu tikt atlaists parlaments un lai notiktu jaunas vēlēšanas un lai cilvēki dod jaunu mandātu politiķiem, jo pēc šodienas prezidenta vēlēšanām es teikšu tā, ka šie mandāti principā de facto ir beigušies, jo daudzi vēlētāji jūtas piemānīti, viņiem solīja viena, notika kaut kas cits, tā kā Saeimas atlaišana un jaunas vēlēšanas ir vienīgā
izēja, un 27. datums, protams, ir stimuls tam, ka mēs sapratām, ka tauta grib šīs pārmaiņas un ka tauta grib, lai šis parlaments tiktu atlaists. Un pats pēdējais. Vai nevar būt izveidoties tāda situācija, kad Rinkēvičs un Levits, par kuru mēs tik daudz esam runājuši, un iznāks tā, ka Levits uz Rinkēviča fona izrādīsies, ka nebija nemaz tik slikts? Es negribētu salīdzināt, jo, ja mēs runājam par profesionālo pusi, tad Rinkēviča kungs ir daudz gudrāks, daudz pieredzējušāks kā politiķis. Tas netiek apšaubīts. Viņš ļoti kvalitatīvi veica pienākumus kā ārlietu ministrs. Runa ir par šīm vērtībām, kuras viņš pārstāv, un vai cilvēki to atbalsta. Neiet runa par Rinkēviča kunga profesionalitāti. Levits, viņš nebija kompetents, viņš nesaprata ne ekonomiskos jautājumus, ne politiskos, visas tās regulārās pārteikšanās, negribat to vairs citēt, vai nekas jau ir pārvērties par folkloru. Nu, tas, ka viņiem bija jāaiziet, tas tiešām ir pareizi, bet, nu, protams, es nebiju domājis, ka Saeima ievēlēs Rinkēviču, bet, kā jau es teicu, Saeimas vairākums tā ir lēmis, un tieši tāpēc mēs griezīsimies pie tautas, bet, protams, tas, ko mēs gribam piedāvāt arī, viens ir lēmums par Saeimas atlaišanu un, principā, salikt to kopā ar jautājumu par tautas vēlētu prezidentu. Es domāju, ka šis tirgus, kas notika saistībā ar prezidenta vēlēšanām, viņš godu nedara Saeimai, viņš godu nedara politiķiem, kur atnāk un nestāsts politiķi pat par ko balsos. Latvija pirmajā vietā skaidri pateica, ka mēs atbalstīsim Uldi Pīlēnu, līdz ar to mums nebija nepieciešams tikties ar Rinkēviču vai Pinto, tāpēc, ka mums bija skaidrs viedoklis vīrs un vārds, un mēs trijos balsojumos šodien atdevām visas savas balsts tieši Uldim Pīlēnam. Diemžēl ar to bija par maz. Strādāsim, darbosimies, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šī Saeimas atlaišana notiks jau drīz.